Saeima rīt lems par aicinājumu Ilmāram Rimšēvičam atkāpties no Latvijas bankas prezidenta amata, kura pienākumus viņš nedrīkst ieņemt saskaņā ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja noteikto drošības līdzekli. Kaut arī Saeimas lēmums Rimšēvičam nav juridiski saistošs, parlamentā to pozicionē kā politisku signālu gan pašai amatpersonai, gan plašākai sabiedrībai. Un prognozes liecina, ka vairākums aicinājumu varētu atbalstīt. Tikmēr Rimšēvičs nekomentē, vai šos mudinājumus ņems vērā. Turpina Liena Baris Sermolē. Pirms balsojuma par aicinājumu atkāpties no amata, tikties ar Ilmāru Rimšēviču pēc viņa paša aicinājuma Saeimā piekrita divas frakcijas – Saskaņa un Latvijas reģionu apvienība. Saskaņas deputāti sarunu ar Rimšēviču aizvadīja jau otrdien, bet pie reģionu apvienības deputātiem viņš devās šodien. Citās frakcijās šādu sarunu neuzskatīja par liederīgu. Arī vienotība, kas rosināja balsojumu, norādīja, tai nav izšķirošas nozīmes. Mēs domājam, ka šī darbs ir tiesības sargājušās iestādes. Mēs nekādā gadījumā nesākam, ka viņš ir vainīgs. Mēs viņu jau arī ievēlējām 13. Gadā. Viņš ir cilvēks ar pieredzi, profesionāls cilvēks, bet diemžēl situācija ir tā, ka var dēļ tā lietu var ietekmēt Latvijas reputācijas un Latvijas startautiski finansiāli sektori startautiski neizskatās labi. Līdz ar to viņam jābūt goda vīrs, valsts vīrs. Atkāpties, lai nāk nākamais prezidents un turpināt darbu. Kopumā deputāti vairākumu atbalsta šim ierosinājumam ceturtdienas plenārsēdē visdrīzāk būs. Taču tas nav tādēļ, ka viennozīmīgi tiktu atbalstīta vienotības ideja. Drīzāk otrādi, liela daļa norāda, ka šim jautājumam vispār nebūtu bijis jābūt Saeimas darba kārtībā, jo tā izlemšana nemaz nav deputātu pilnvarās. Šī iemesla dēļ Zaļo un Zemnieku savienībā būšot brīvais balsojums. Zaļo un Zemnieku savienības frakcijas vadītājs Augusts Brigmanis, piemēram, vispār nebalsošot, arī ne politiska signāla dēļ. Šādu signālu redziet deva prezidents, šādu signālu deva premjers, šādu signālu deva tātad, finanšu ministri, jā, pamatā visi mūsu partijas pārstāvi. Kāda bija Rimšēviča kunga reakcija? Tā nekāda. Viņš ir un paliek pie savām domām. Līdz ar to, teiksim, man pieņemt Saeimas deputātam lēmumu, kas pēc tam būs Rimšēviča kungam nesaistoši, es uzskatu, ka tā ir manas balss izniekošana. Nacionālā apvienība mudinājumu atkāpties atbalstīšot. Šodien par to izšķīrās arī Saskaņas frakcija. Vienlaikus pašu lēmumu projektu abās šajās frakcijās nevērtē kā pamatotu, un saskaņieši pat to sauc par muļķīgu, taču neatbalstīt nevarot. Ja mēs neatbalstīsim, sekas būs daudz dramatiskākas, tāpēc, ka izmeklēšana šodien notiek, un tas būs signāls, ka parlaments neuticās knābam ekonomiska policija, tāpēc, ka viņi galvenie var būt virzītāji, un parlaments mēģina aizstāvēt Rimšēviču. Nu, tas būs signāls, un pēc tam, kā viņi noformulēja Sanlietu ministrija vai citi cilvēki skaidros Centrāla Eiropas banka, kāpēc deputāti neatbalstīja šo lēmumu. Tā skaidrošana būs daudz dziļāk iedzīs mums tūrie, nekā pieņemt lēmumu, okay, lūdzam viņu atkāpties un miesartot. Latvijas reģiona apvienība savukārt lēma nepiedalīties balsojumā. Matemātiski arī tās nospēlē par labu atbalstam. Lai arī iepriekš izskanēja, ka Rimšēvičs būtu gatavs respektēt Saeimas lēmumu, šodien jau viņš bija izvairīgs. Ja Saeimas vairākums tā kā mudina jūs atkāpties pēc būtības, vai to darīt? Sakaitīsim rītdien, nespekulēsim. Iepriekš Rimšēvičs norādīja, ka viņam ir būtiski saglabāt amatu, toklāt viņš atkārtoti lūdzis knab atļauj izbraukt no valsts, lai varētu apmeklēt Eiropas Centrālās bankas sēdes. Liena Barisa Sermulaina Skupčs, Latvijas televīzija.